Ir. Tā, mīļie draugi, noķersim kādu raudiņu vai mazo esmu ziltiņu, lai ir ko uzlikt uz karodziņu. Redz. Opa. Skaisti. Vakardien Buriniekā nopirku Almierā. Ir tāds veikals Burinieks. Tāds Almierā visu labi veikali, bet nu, man tas tā patīk. Tā ar savu vienkāršu attieksmi un nopirku mazo spainīti priekš dzīvajām. Tā. Izvilksim kādas 3-4. Viens asarīts jau laikam tur peltajā kastītē man. Tā. Kaut kas tas apiņķirējās brusiņa. Visi labi. Spainīšu palaist vaļā visu, ko savelc, visu, kas maziņš, kas vannai nedara. Aizgāju. Ar visu manu. Brāncierīt, aizgāju. Līda, ka jau tā bija. Tas skaidrs. Nu, kod. Patāli no krasta. Ai. Līdz mērķis bija Zandarts. Bija bļitka. Bija viens uzsitiens. Bija klusums. Domāju, uzlikšu šķērseni. Skaidrs. Dažiem interesē, cik ir ledus burtniekā. Tad nomērīsim to. Kaut kur 25. Šeit nekā nav. Ir. No. Ir. Kaut kas mums te ir. Skaista līta. Kāds trīnieciņš. Nomērīt. Tā lai priekšnatā. Nu, lūk. Nu, 67. Tāds skaista līts. Skaista līte. Sveiki, mīļie draugi makšķernieki un arī tie, kas nemakšķirē. Brauc mājās no burtnieka. Tātad viena līdaka, kura brauc man arī līdzi. Smuk, es domāju, kā 2,8. Nu, ap 3 varbūt.
Tā, vēl nokoda balansierīti. Soma, labu, dārgu, līdaka. Nu nekā, tad bija vēlreiz, ka karodziņš pacēlās, bet galā nekā nebija. Raudiņi bija norauta. Nu un mērķis bija zandarts, bet zandartu neredzēja un nejuta. Nu tā šodien. Uz asaru nemaz negāju, bet vīri sēž uz asariem. Laikam arī baigi labi ķerās. Nu tā, pagaidām, čau. Īsais šodien video. Tā.